jābūt labā formā, lai aizvadītu decembrī tā, nu, kā dziedātāji to dara, play-offs. Tas ir jūsu play-off laiks. Absolūti, absolūti ir jābūt labā formā. Ja tu necienīsi savu ķermeni, savējo labsajūtu, tad nekas nesanāks. Jā. Sanāks iedzīvoties traumās. A, kā tu trenējies? Es vienkārši neēdu pēc 8:00 vakarā. Es visādus našķus cenšos neēst, dzeru ūdeni, teju, kafiju bez cukurus. Tad tajā brīdī tu rokas nenoslogo, saproti. Tu neēdi vienkārši. Vienkārši neēdi, jā. Neko nedara. Un tā es jūtos nedaudz enerģiskāks, vieglāk arī ir piecelties no rītiem. Un tad es ik pa laikam draugiem eju spēlēt skvošu. Vasarā mēs tiekamies uzspēlējam futbolu reizēm. Un esmu arī pats pa laikam kaut kāds pāris reizītes norganizējis, ka dažādiem muzikāliem kolektīviem, nu, ka mums kāds projekts beidzās, parasti tas arī ir uz decembra beigām, ka mēs savācamies visi un uzspēlējam hokeju. Kaut kāda labdarības spēlīt vai kaut kāds uzrāviens, jā, tusiņš? Jā, tieši tā. Klausies, bet, nu, labi, trenežera zāles un tādas lietas, nu, ir tā metodiski, divreiz nedēļā, trīsreiz nedēļā, nē, tas nav. Tas nav. Es ik pa laikam peldu, kad es jūtu, ka man tas ir atkal nepieciešams elpošanai. Ok. Klausies, tavu daļredi gan atstāja iespaidu, ka tu tik pa sportu vien rakstu. Piemēram, nu, par sportu interesējies, jo, nu, piemēram, par brāļiem dukuriem dziesam ir, jā? Kurš no mums? Jā. Nu, ir tā, jā. Piemēram, Latvijas futbola sakarā tu esi veltījis dziesmu Cirks. Jā, absolūti. Jā. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV un Shortcut Films.